Re, viss ēters ir te! Sākot ar novembri, ceļu pie lasītājiem sāk žurnālista televīzijas raidījuma autora un vadītāja Mārtiņa Ķibildi izsapņotā grāmata Atslēgas gadsimta vēstures atradumi. Tā ir veidota pēc tāda paša nosaukuma dokumentālā televīzijas raidījuma materiāliem, populāri zinātniski iepazīstinot ar 50 faktoloģiski un sižetiski aizraujošiem stāstiem par zīmīgākajiem Latvijas vēstures atslēgas notikumiem no 1918. Gada līdz mūsdienām. Un šorīt uz sarunu mums pievienojas projekta Atslēgas turpinātāja Ilze Grasa Ķibilde. Labrīt! Labrīt! Prieks jūs redzēt šorīt. Nu, jūs noteikti Mārtiņu viņa dzīves laikā iepazināt un pazināt arī vislabāk. Kas būtu tie viņa vārdi, ko viņš teiktu tagad, novembrī, kad šī grāmata tiešām sāk savu ceļu pie lasītājiem? Viņš teiktu svinam. Viņš teiktu svinam Latvijas dzimšanas dienu, jo ir novembris. Un viņš teiktu tiešām pozitīvus vārdus par to, ka tagad ir ne tikai raidījums, bet ir grāmata, un grāmatai nav derīguma termiņš. Tā kā tas ir tāds tiešām, manuprāt, darba ļoti vērtīgs turpinājums. Jā, grāmata tiešām var paņemt jebkurā brīdī no grāmatu plaukta un pāršķirstīt. Tie, kuri paņems un pāršķirstīs, ko viņi atradīs šajā grāmatā? Grāmatā mēs esam ielikuši šos 50 stāstus par Latviju, kas ir notikuši pēdējos 100 gados. Tādēļ atradīs to, ko var redzēt arī televīzijas raidījumā, bet pielāgotu grāmatas formātam. Mēs esam centušies atstāt Mārtiņa veidu, stilu, ko viņš kopā ar Vidus filmu studiju izstrādāja taisot šo raidījumu, bet tāpšā laikā pielāgot grāmatai. Tas ir tas, kas palicis ir no paša raidījuma, bet jaunums ir tas, ka grāmata ir arī krievu valodā, un ja ir kāds, kurš varbūt latviešu valodu netik labi pārzina, tad ir viegli to lasīt krieviski, un ir arī angļu valodā, par ko man ir liels prieks, jo to varēs lasīt, dāvināt tiem mūsu draugiem, kas varbūt latviski nesaprot. Tā kā ir arī jaunumi, bet mēs esam turējušies ļoti, ļoti spēcīgi pie paša raidījuma atslēgas, lai nemainītu tā formātu. Jā, bet jūs sakāt, ka bija daudz jāpielāgotas raidījuma formāts, teiksim, grāmatas formātām, un tas droši vien tāds sarežģīts uzdevums. Nu, tur liels paldies redaktoriem tekstu, jo tas vairāk, protams, ir runājot televīzijā. Jūs labi ziniet, tā valoda ir nedaudz savādāk nekā, ja mēs to rakstām. Un tas arī ir šeit, un, protams, arī nedaudz pielāgoja tam, ka šo var lasīt mūsu bērni vēl pēc 10 gadiem. Jā, Mārtiņš pats nebija vēsturnieks, bet vēsture noteikti bija viņa kaislība. Un jāatzīst, es pati ļoti spilgti atceros, cik ārkārtīgi arī tādi emocionāli uzrunājuši, izzinoši, interesanti bija šie raidījumi. Tiešām ārkārtīgi īpaši raidījumi. Kā jūs teiktu, kas bija tie viņa paņēmieni? Kā tad vēsturē piešķirt to elpu, lai tiešām uzrunātu cilvēkus? Es domāju, daudz draugu un tie, kas viņu pazīst, piekritīs, ka jums žurnālistiem ir tāds labs talants. Varbūt lietas, kas ir netik aizraujošas, pastāstīt aizraujošas, un tas ir tas, kas viņam izdevās. Es domāju, apvienojot žurnālistikas talantu, zināšanas reklāmā un ļoti, ļoti lielu interesi par vēsturi. Beigās sanāk raidījums 15 minūtes primetimā, kas vēsturē nav tipiski. Nu, daudz teica, ka viņš visai provokatīvs bija. Jā, tas ir ļoti tipiski, bet es domāju, ka tas padara to interesantāk. Un tad arī tā vēsture uz tā nezināmā varbūt patiesība jau tādā citā šķautnē parādās, ja tajā mūsdienu acīs. Jā, bet, protams, viņš nav vēsturnieks. Tas ir žurnālists, kas taisa raidījumu par vēsturi, un to arī daudzreiz mēs pieminām, un arī viņš pieminēja, ka tas ir autorraidījums, kurā ir interpretācija par tēmu, nevienīgā patiesība, bet tāds kā aicinājums uz dialogu. Vai šī grāmata derēs gan kā tāds uzziņa materiāls, iespējams arī skolēniem kā palīga materiāls vēstures apgūšanai? Noteikti tas bija viens no viņa un Vidus filmu studiju plāniem turpināt raidījumu tā kā virzīt iekšā skolās. Un mēs to izdarījām kopā ar pāris vēstures skolotājiem, uztaisījām šādu skolotāju burtnīcu, kas ir metodiskais materiāls skolotājiem un kas attiecīgi palīdz vadīt stundas. Principā paņemot šo burtnīcu, šeit ir katrai sērijai pielāgots gan darba lapas, gan mājasdarba, gan diskusija jautājumi. Tā kā šis komplekts ir gan skolām, gan mājai. Nu, ko noderēs jebkuram skolēniem, tādiem pieaugušiem, tādiem, kas zina vairākus vēstures faktus, varbūt kāds, kurš kāds aizmirsies, kāds fakts, tā kā noderēs tiešām visiem arī trijās valodās, kā jau minējāt, daudz darba ieguldīts, un es saprotu, šodien arī svinīga grāmatas atvēršanas svētki Latvijas Nacionālajā bibliotekā. Man sirsnīgs prieks, kad tuvākie draugi un atbalstītāji varēs šodien nedaudz atzīmēt.
Bet grāmatnīcās grāmata ir no vakardienas, un es ļoti priecāšos par katru. Lai daudz lasītāju. Paldies. Paldies šorīt par sarunu. Paldies. Projekta atslēgas turpinātāja Ilze Grase Ķibeli šorīt pie mums.